Osmo koncerns dibināts jau 1899. Gadā, un līdz mūsdienām ir saglabājies princips, ka klientiem tiek piedāvāti sistēmiski vienot risinājumi visā, kas ir saistīts ar koka apdari gan iekštelpās, gan ārā apstākļos. Vadoties pēc šī principa, Osmo papildus plašajam koka izstrādājumu klāstam piedāvā arī ļoti lielu koksnes aizsargeļu izvēli, kas Eiropā vairākus gadus pēc kārtas ir novērtētas kā labākās koksnes eļas, kur pamatā ir dabiskas augu eļas un vaski. Osmo koka virsma apdaras materiāli ir uz dabīgo eļu un dabīgo vasku bāzes. Līdz ar to tie ir ar ļoti augstu noturību, izturību, un tajā pašā laikā viņi ir gan vidē, gan dabai draudzīgi, un cilvēkiem, dzīvniekiem, augiem nekaitīgi. Osmo materiāli ir pielietojami gan ārdarbos, gan arī iekšdarbos, un gan grīdām, gan sienām, gan griestēm. Principā visur, kur mēs redzam koka virsmas, tur mēs varam izmantot Osmo materiālus. Osmo ir mūsu viens no top partneriem, un esam arī pārbaudījuši saviem krītas dēļiem viņu labās augstās vācu kvalitātes eļas un cietos vaskus, ar ko arī piedāvājam saviem klientiem apstrādāt šīs grīdas. Arī tieši klienti apzinā šo kvalitātu un pat paši prasa šo apstrādāt tieši ar Osmo. Tā kā esam lepni, ka varam sadarboties veiksmīgi. Osmo apdaras materiālu sortimentā ir pieejami materiāli kā aizsardzībai, tā arī vienkārši apdarei. Osmo materiāli, pateicoties savām augstajām kvalitātes īpašībām, ir iegūši popularitāti visā pasaulē.